Latvijas leģendārais popa kvartets Eolik iesildoties pirms šovasar Dzintaru koncertzālē gaidāmā 30 gadu jubilejas lielkoncerta aizvadītajā nedēļā ar prāmi devusies koncertu kruīzā uz abas dzimteni Zviedriju. Tā laikā Baltijas jūra pieskandināta nevien ar Eolikas lielākajiem hitiem, bet arī ar tās skandināvu vecākās māsas populārākajiem singliem. Money, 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 must be funny. Jāatzīmē gan, ka atšķirībā no abas Eolika ir izturējusi laiku pārbaudījumu un pēc 30 gadu kopā būšanas joprojām ir uz skatuves. Intervijā Stokholmā mūziķi dalījās ar mums pārdomās par kopā pavadīto laiku. Negribas būt banālai un, teiksim, tā ar pafosu to teikt, bet godīgi un runājot no sirds Eolika, tā ir visa mana dzīve. Visa mana dzīve, tāpēc, kad viss ir pagājis kopā ar Eoliku. Es ne visu mūžu esmu dziedājis Eolikā. Eolikas laikā piedzima mani bērni un izauga, nemanot pavisam kopā ar Eoliku. Eolika, var teikt, tā ir otra mana ģimene. Eolika ir manu sapņu piepildījums, jo es vienmēr biju vēlējies kļūt par dziedātāju, kļūt par profesionāli dziedātāji un, protams, iekarot arī zinām popularitāti. Mūziķi atklāja, ka atzīmējot Eolikas pastāvēšanas 30. Jubilēju grupas fanus priecēs nevien liela koncerts, bet arī DVD ar grupas lielākiem hitiem un grāmata. Tajām būs lasām grupas veiksmes stāst, kā arī lielākie kuriozi, kuru esot nemazums. Nu, pats jau fakts, ka mēs tādi esam, man liekas, lielākais kurioz. Rumānijā ļoti nopietns koncerts, teātrī. Valdības koncerts. Nu un koncerts iet viss notiek un mums grimē tev ir zem skatuves. Un starbrīdis mēs visu to pārģērbjamies, ātri grimiņu piekopjam, viss kārtībā un jāiet ir uz skatuves, jau palikusi minūte līdz ārā iešanai un uz dēļiem iešanai un pēkšņi man uz tualeti vajag es ieskrienu turpat grimētavā tualetē. Tajā momentā Olga apskatās grimētava ir tukša, viņa aiziet un aizslēdz durvis. Un jau sākas dziesmas ievads, un es skrienu ārā, jā, man ātri jāpaspēja, un es veru tās duris vaļā, viņas ir ciet. Nu, labi, ka es fiziski spēcīgs puisis būdams ieskrējos, un tās duris izlauza. Bet es saprotu, ka es vairs nepaspēju uzskriet uz skatuves, jo zem skatuves atrodas grimmētava. Un es savu orķestra bedri klupus rāpšu skrienu, rāpjos augšā publikas klātbūtne, izlienu uz tās bedres malas, un uz skatuves uzlēs pagrābu mikrofonu sāku dziedāt. Ovācijas zālē. Visi uzņem, domā, ka tas ir režija, ka tas ir iestudēts, un šitāds es putekrējums aizelsies. Ziedu tu laimīgi, smējies, sapni, es ienīdu sevi tādu un tā tālāk un tā tālāk. Šitādu gadījumu ir ļoti daudz un Eolika sastāv no kurioziem. Jāatzīmē, ka Eolikas jubilejas koncertūra jau ir atklāta. Tās laikā grupa viesosies nevien lielākajās Latvijas pilsētās, bet arī pie īrijas latviešiem. Koncertturnijai mūziķi ir sagatavojuši īpašu dziesmu izlases, skanēs savu laiku megahit, pasauli pasaulīt, zemeņu lauks, tava atnākšana un citas klausītāju iemīļotās Eolikas dziesmas.